Nesen kā atklātajā jauniešu un iniciatīvu centrā Parka Roze joprojām notiek telpu labiekārtošanas darbi, lai nodrošinātu centra apmeklētājiem un darbiniekiem visu nepieciešamo veiksmīgas darbības uzsākšanai. Latvijas un Šveices sadarbības programmas ietvaros šī gada 30. oktobrī jauniešu iniciatīvu centrā un hostelī Parka Rozes tika uzstādīts un piegādāts jauns apriekojums, tā ir virtuve. Tātad tur ir virtuves galdi, inventāra skapis, virtuves iekārtas komplekss ar stikla keramikas plīts virsmu un tvaika nosūcēju, mikroviļņu krāsns, plaukts ar atvilknēm arī uzstādīts. Šīs visas aktivitātes, kas bija paredzēts projekta ietvaros, ir paredzēts, lai labiekārtotu jauniešu iniciatīvu centru, kurā nebija virtuves aprīkojuma un līdz ar to tika labiekārtota virtuves telpa pirmajā stāvā, lai jauniešu klātbūtni iniciatīvu centrā padarītu omulīgu un parocīgu. Arī centra apkārtne drīzumā mainīsies līdz nepazīšanai. Lauku atbalsta dienesta pasākuma pakalpojumu ekonomikai un iedzīvotājiem ietvaros tika atbalstīts projekts daudzfunkcionālā sporta laukuma būvniecība Dagdas pagastā. Projekta mērķis ir daudzfunkcionālā sporta laukuma būvniecība, nodrošināt pilnvērtīgu brīvā laika pavadīšanas iespējas. Tādējādi arī popularizējot sportu jauniešu vidū, kas mūsdienās ir ļoti aktuāli un tā ir tiešām Eiropas gandrīz vai viena no tām prioritātēm. Līdz 13. Gada beigām tiks izbūvēts volejbola un tenisa stabi, kā arī basketbola grozi, kas piesaistīs Dagdas novada sportistus un tā viesus apmeklēt sporta laukumu vasarā. Savukārt ziemas laikā Dagdas novada iedzīvotāji varēs sporta laukumu izmantot kā hokeja laukumu. Projekta kopējās izmaksas sastādīs nedaudz virs 24 tūkstošiem latu, no kuriem pašvaldības līdzfinansējums ir 6200 latu. LAD atbalstīs arī projektu ūdens iemītnieku mulāžu izveida Jaundomes muižā, kura realizācija ir noslēdzošais posms jaunās izstāžu zāles būvniecībā. Projekta ietveros tiks izgatavots trīs vitrīnas. Vitrīnās būs apskatāmas zivju un abinieku izbāziņu. Kā arī ekspozīcija būs veidota tā, lai būtu apskatāma gan no apmeklētāju centra iekšpuses, gan no ārpuses. Izveidojot šo ūdens iemītnieku mulāžas, tiks paplašināts izstāžu zāles darbības virziens, kas mums topjā, kas ir vērsts uz ūdens tematikas veidošanu Jaundomes muižā, kā arī tas būs papildinājums jaunu izveidotam vides izglītības centram un ekspozīcijas zāles objektam, kas nākotnē kļūs piemērots apskatēji skolām, zvenniekiem, biedrībām, kolektīviem, vietējiem un no tālienes atbraukušajiem cilvēkiem. Ūdens iemītnieku mulāžu izveide izmaksās apaļus 14 tūkstošus latu, no kuriem lauku atbalsta dienesta finansējums ir vairāk nekā 12,5 tūkstoši. Latvijas sarkanā krusta šķaunes nodaļa aktīvi darbojas, lai palīdzētu grūtībās nonākušiem pagasta iedzīvotājiem, kā arī piedāvātu attālos rajonos nepieejamus pakalpojumus, tādējādi uzlabojot viņu dzīves kvalitāti. Ar Dagdas novada domas lēmumu organizācijai piešķirts dzīvoklis šķaunes centrā, kurā gan nepieciešams veikt kosmētisko remontu. Sarkanā krusta šķaunes nodaļas vadītāja izteica pateicību novada pašvaldībai par piešķirtajiem līdzekļiem un cer drīzumā dzīvokli izmantot kā krīzes centru. Mēs domājam tālāk izremontēt viņu un iegādāties kādas mēbeles, piesaistot varbūt kādu projektiņu, lai tieši būtu arī ar bērniem, kur cilvēkam atnākt, ja arī gadījumā kādai māmiņai vajadzētu kaut kur aizbraukt, tāpēc, ka mēs tieši laukos dzīvojam un ļoti daudz kā nav. Varētu tad bērniņu atstāt šeit, līdz ar to mums arī kāds būs brīvprātīgais, kas to bērniņu arī pieskatīs.
Latvijas Sarkanā Krusta, Krāslavas, Dagdas un Aglonas novadu komitejas Šķaunes nodaļa jau otro gadu pēc kārtas guva atbalstu Valsts akciju sabiedrības Hipoteka un Zemesbanka projekta Klientu klubs Mēs paši konkursā. Pateicoties bankas atbalstam 350 latu apmērā, kā arī ziedotājiem un pašvaldības atbalstam, Latvijas Sarkanā Krusta Šķaunes nodaļa īstenoja projektu Nodrošināt Dagdas novada Šķaunes pagasta maznodrošinātajiem iedzīvotājiem personīgās higienas iespēju uzlabošanu, kura rezultātā minēto dzīvokli aprīkoja ar dušas kabīni un boileri. Par cik mūsu pagastā nav tieši pirts un ļoti daudz dzīvo viencētās un tieši veci vientuļi cilvēki, kuriem arī grūtības sastāda ziemas periodā, jo tieši piekurināt mājas citās tikai var būt 10-12 grādu, jo viņas ir vecas un vispār izsalst. Un līdz ar to radās mums tāda ideja, lai atbalstītu šos vecos vientuļos, arī invalīdus, tāpēc, ka ne katrs var iekāpt vannā. Arī ir ģimenes, kurās ir bērni un kuras dzīvo viencētās, un viņiem būtu labāk tieši dušas pakalpojums. Projekta mērķis ir pagastā rūpēties par sociāli apdraudētām iedzīvotāju grupām un viņu dzīves kvalitātes uzlabošanu. Neskaitot jauno dušas kabīnes pakalpojumu, Šķaunes iedzīvotāji var izmantot arī veļas mašīnas pakalpojumu, kuru neskatoties uz zemo apmeklētību sākotnēji, tagad izmanto liels skaits cilvēku. Līdzīgu notikumu gaitu Šķaunes Sarkanā Krusta nodaļas vadītāji paredz arī šim un turpmākajiem pakalpojumiem. Tas esot saistīts ar lauku ļaužu kautrīgumu. Turisma nozares attīstībai pašvaldība tērē un piesaista lielus līdzekļus, tāpēc svarīgi domāt par turistu piesaisti reģionam. Šī iemesla dēļ uzņēmēji no Aglonas noda apmeklēja Dagdas nodu, lai paši savām acīm redzētu šeit piedāvātos objektus, vairākus viesu namus, kā arī Jaundomes mūžu un jauno Ķepovas vides un kultūras centru. Kopā ar Aglonas novadu strādājot starptautiskajā turismā izstādē Baltūra Rīgā, mēs nolēmām, ka mums ir labāk jāiepazīstas ar mūsu novadiem. Un tā 26. Datumā mūsu turisma uzņēmēji brauca pieredzes apmaiņas braucienā uz Aglonu. Ļoti patika, viss bija ļoti jauki. Un šodien mēs arī ielūdzām Aglonas turisma uzņēmējus ciemos pie mums iepazīties ar mūsu novadu. Turisma infrastruktūras attīstībai liela nozīme ir novadu sadarbībai. Turists, griežoties pēc informācijas novada turisma informācijas centrā, var saņemt informāciju par dažādiem objektiem arī kaimiņu novados. Atbraucot turisti uz Dagdas novadu, arī uz Aglonas novadu, bieži prasa, ko tad var apskatīties kaimiņu novadā. Un tad mēs paši redzot savām acīm, tad zināsim, kur tad mēs varam sūtīt turistus. Tā kā mēs esam kaimiņu novads, mūsu pat robežas kopējas, mūsu arī turizma infrastruktūra un turizma produkti ir kopēji. Aglonas novadā turisti uzturās apmēram dienu, un tad viņi jautā, kur tālāk varētu braukt. Un tad mēs iesakām Andrupenes lauku sētu, kas ir mūsu arī turisma katalogā, iesakām gan Dagdas muzeju, dabas takas, pašu pilsētu. Tāda mums tā sadarbība ir ļoti cieši izveidojusies, arī starptautiskajā turisma izstādē Baltūrā mēs stāvam vienā stendiņā. Un jādraudzējas turisma uzņēmējiem. Robežas tas jau nav šķērstis. Aglonas novada turisma nozares uzņēmēji atklāja, ka turisti no Vidzemes un Kurzemes tik attālus novadus kā Aglona un arī Dagda apmeklē salīdzinoši maz, kā galvenos iemeslus minot lielo attālumu un visai slikto ceļu stāvokli, kas bieži atbaida potenciālos novada apmeklētājus. Tomēr liels uzsvars tiek likts arī uz to, lai piesaistītu vairāk turistus no Krievijas, kuriem ļoti patīk lauku daba un vietējās tradīcijas. Es domāju, tas ir tas pats attālums, 250 km, tas tomēr ir daudz. Bet mēs arī neskumstam, ka mūs nav tie rietumu turisti. Mēs mentalitāte esam tuvāki lietuviešiem, poļiem un krieviem, un tie pie mums arī brauc. Un ja viņi pie mums arī atstās savu naudiņu, mūsu turismu uzņēmēji būs tikai laimīgi un reģions attīstīsies.
Dagdas bērnu un jauniešu centrs pa vasaru izmainījies līdz nepazīšanai. Noslēgušies vasaras sākumā uzsāktie telpu renovācijas darbi, kā arī iegādāts jauns aprīkojums. Centrā nepārtraukti tiek domāts par jaunu brīvā laika pavadīšanas veidu iespējām jauniešiem. Nu pat, kā sācies konstruktoru pulciņš, kurā jaunieši ar dažādu spēļu palīdzību attīstīs loģisko domāšanu un iztēli, kā arī apskatīs uzdevumu algoritmizācijas pamatus. Mēs izdomājam, ka vajag puišus kaut kā piesaistīt darbām, jo viņi vienkārši tā skraidīja tur atpakaļ. Un it kā mēs izdomājam, ka var tos konstruktorus it kā nopirkt, un lai viņi kaut ko dara, ne tikai sēž pie datoriem. Telpu kosmētiskais remonts centrā bija nepieciešams jau sen. Mainījies arī telpu iekārtojums. Jauniešu biedrībai Dagne piešķirta telpa, kuru jaunieši plāno aprīkot ar nepieciešamo inventāru. Renovācijas darbi tika veikti arī citās centra telpās. Pateicoties Eiropas lauksainiecības fondam, mēs saņēmām finansējumu apmēram 6000 latu apmērā. Un šogad vasarā uzsākām telpu remontu. Tika izremontēta bērnu istaba, nokrāsotas sienas, griesti, atpūtas telpas un ļoti labi, ka tagad mums ir plaša sporta zāle, kurā ir izmantojama arī kā deju zāle, jo ir spoguļu siena. Bērni un jaunieši to labprāt izmanto deju nodarbībās. Paldies Veronikai, viņa mani iemācīja, viņa... Es vēlējos, un viņa arī mani iemācīja, tāpēc man ļoti patīk hip-hops. Un arī Veronika, viņa ir laba meitene, tāpēc viņa māca visas. Cik jau jūsu tātad grupiņā varbūt ir dalībnieki? Nu jā, nedaudz kur, kaut kur mēram cik cilvēku. Apmēram kaut kur 4-5 cilvēki. Jā. Bet būtībā ar laiku nu, papildinās, jā? Vai tu domā konkrēti skaidrs, tomēr, jo lielu skaitu arī grūti varbūt iemācīt un kontrolēt? Nu tas jā, tagad, kad sāksies šie treniņi, es domāju, ka vairāk cilvēku pieteiksies, tomēr es domāju, ka nevairāk, nu ne ļoti daudz cilvēku, jo būs tad pārāk grūti. Jaunieši jaunās telpas izmantos, lai uzlabotu savu deju sniegumu un piesaistītu vairāk jauniešu savu brīvo laiku pavadīt aktīvi, piedaloties dažādos pasākumos un iesaistoties novada jauniešu sabiedriskās dzīves organizēšanā. Domājam, jā, kāda sacensības, tāpat arī jauniešu centrā, uz visādiem pasākumiem mums ļoti patīk. Un nu, vispār paldies jauniešu centram, ka ir tāda iespēja nākt te pie spoguļiem, trenēties. Novembrī Dagdas novada tautas namā notiks donoru diena. Asins donori var būt droši par savu veselību. Asins ziedošanas laikā nevar inficēties ar HIV, vīrus hepatītiem, sifilisu un citām infekcijas slimībām, ko pārnes ar asinīm, jo asins ziedošanas laikā tiek izmantoti vienreiz lietojamie materiāli un aprīkojums. Donoru dienās izmantotas tiek gan adatas, gan visas sistēmiņas sterilas, un kaut kāda inficēšanās ar kaut kādām slimībām, ar HIV vai ar hepatītiem, vai ar ko ir izslēgta pilnībā. Un tāpēc nebūtu no tā nemaz jābaidās. Vienīgais ir tāds lūgums, kad, ja cilvēks ir nolēmis nodot savas asinis donoru centram, tad, protams, jāsaprot, ja tu esi tikko slimojis, pavisam nesen, nu, pāris dienas vēl kā. Nu, tad, protams, varbūt vajadzētu atturēties. Slēpta slimība, medikamentu lietošana, kā arī nogurums un pārslodze, var izraisīt viltus pozitīvus rezultātus. Donori pēc asins nodošanas tiek aicināti interesēties par saviem analīžu rezultātiem pēc 3 līdz 4 dienām, lai pozitīvu rezultātu gadījumā saulēcīgi varētu precizēt diagnozi un uzsākt ārstēšanos. Veselības un sociālo pakalpojumu centra Dagda vadītājs norāda, ka dzīvē var gadīties dažādas nelaimes, tāpēc nodotās asinis nereti var glābt kādam dzīvību. Pārsimts grami savu asiņu nodot nekādu kaitējumu organismam nenodara. Tāpēc 13. datumā, tas datums tāds interesants, protams, 13. datums, novembrī, es domāju tā, pirms valsts svētkiem aicinu visus nākt, ziedot savas asinis donoru centram, līdz ar to arī varbūt glābjot kādam dzīvību.